Aizvadītajā nedēļā Rīgu apmeklējusi Dienvidkorejas lielāko mediju pārstāvju delegācija īpašu uzmanību veltot Rīgas brīvostai. Šogad ostu jau ir apmeklējušas vairākas delegācijas no Ķīnas, kas ir būtiski Latvijas centienos piesaistīt kravas no tālajiem austrumiem, taču arī dienvidkorejiešu interese par Latviju ir svarīga konkurences cīņā par Āzijas kravām, norāda brīvostas vadītājs Ansis Zeltiņš. Dienvidkoreja, protams, ir ļoti industriāla valsts, gan arī no transporta viedokļa, no kuģu būvas, no kuģošanas viedokļa, un, teiksim, arī vēsturiski ir bijušas, kā saka, intereses vai indikācijas par gan noliktavu, gan arī kaut kādu rūpniecisku objektu būvniecību Eiropā, un kāpēc gan vienotām vietām nevarētu būt Latvija un Rīga. Tas man šai reizei viss. Paldies, ka skatījāties, un uz tikšanos pēc nedēļas!